Jāatgādina, ka iepriekš vida ģenerāldirektora meklējumi bija neveiksmīgi. Vasarā izvirzītajam pretendentam Mārim Skujiņam bija apšaubāma reputācija un viņš savu kandidatūru atsauca. Tāpēc šoreiz konkursa procedūra tika organizēta citādi. Kas šoreiz darīts labāk, skaidroja Vita Anstrate. Valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektora amats kļuva brīvs, kad šī gada martā negaidīti no dzīves šķīrās Ilze Cīrule. Uz šo finanšu un nodokļu jomā ļoti būtisko posteni rīkoja konkursu, kurā vasarā par labāko kandidātu atzina bijušo Latvijas televīzijas valdes locekli Māri Skujiņu. Taču jau nedēļu vēlāk, ņemot vērā reputācijas riskus un mediju ziņoto par Skujiņa saistību ar skandalozo uzņēmēju Māri Martinsonu, pats kandidāts atteicās no šī amata. Tad valsts kancelēja lēma labākā pretendenta meklēšanā iesaistīt citu personāla atlases kompāniju, kā arī lēma, ka nākamo kandidātu publiski paziņos vien pēc oktobrī notikušajām saimas vēlēšanām. Šoreiz kandidātu uzrunāšanai un izvērtēšanai tika piesaistīts starptautisks personāla atlases uzņēmums SIA Amrop. Tieši šī kompānija arī uzrunāja Ievu Jaunzemi. Konkurss izmaksāja 22 tūkstošus eiro. Pieeja, mēs redzam, ka jā, īpaši sarežģītos gadījumos, un vidu ģenerāla direktora atlases ir īpaši sarežģīts gadījums, es teiktu, ka šādu uzņēmumu piesaista attaisnojas. Atšķirībā no iepriekšējā konkursa šoreiz kandidātu reputācijas riski vērtēti īpaši rūpīgi. Iesaistītas arī tiesību sargājošās iestādes un par katru no pretendentiem ievāktas vismaz 10 atsauksmes. Mēs noteikti varam apgalvot, ka Ieva ir labākais pašlaik pieejamais kandidāts uz šo te amatu. Vai šoreiz citiem kandidātiem bijuši reputācijas riski, to valsts kancelējas direktors neatklāja. Par Jaunzemi šaubu nesot. Iepriekš kandidātu atlases procedūru ārsti kritizēja eksperti. Arī Andris Grafs no Baltijas korporatīvās pārvaldības institūta. Bet šajā konkursā viņaprāt nepilnības ir novērstas. Visi priekšnoteikumi, lai labā procesā tiktu pie atbilstošu kandidātu, izskatās, ka tas ir veikts atbilstoši. Jūs ticat, ka vēlreiz no jauna nevajadzēs kādu meklēt tagad? Skatoties ar tādu statusko pieredzi, ja ir labi organizēts process un ir piesaistīts šis personāla atlases kompānija, kas vērtē no šos visus riskus, tad no divos, no trīs gadījumiem šis rezultāts ir pozitīvs. Risks eksperta ieskatā ir, bet minimāls. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.